Lisenko, Kurmēns tiek līdz. Ir! Ārtis Kurmēns plus viens, 4 sekundes. Vienā un garām uzvara! Vārti, skaistas izspēles, emocijas un spīdošas spēle aizsardzībā. Tieši šo iemeslu dēļ spēļu dienās halēs plus skatītājs traumas. Šo sporta pusi var redzēt tik viens līdzjutējs savām acīm, dzīvajā vai pie televizora ekrāniem. Bet vēl ir handbola neredzamā daļa. Kāpēc viena piespēle vainagojās ar precīzu metienu, bet cita iesprūda aizsardzības vaņos? Taktika, analīze un statistika. Šie ir treneru atslēgas vārdi panākumiem laukumā. Ir bija treneri, kas ļoti daudz to analizē un spēlē, pēc tam individuāli spēlētā izrunā tur. Vai tu, teiksim, no kreisās puses tur tev mazāk grūtāk iet pret vārtsargu, vai no labās puses, vai tad vai ātrijos, vai tur vai kaut kā, vai kontaktā, vai un protams, ir tāda statistika, un es pats arī pētījis, un tāpēc bieži arī pēc tam treniņos nākamajā nedēļā bieži uz to arī individuālajos treniņos tiek atstrādāts. Jau pirms Eiropas čempionāta kvalifikācijas spēles pret Dāniju, Vidzemes Olimpisko centru aprīkoja ar gandrīz 10 mazām, vērtīgām un arī ļoti vērīgām kamerām. Mazie nieciņi seko līdz katrai spēlētāja kustībai, un tajā pašā mirklī veidos statistiku, kas uzreiz pieejam arī treneriem. Turpmākos vismaz 3 gadus šī tehnoloģija būs pieejama Latvijas handbola valstsvienībai. Virs laukuma ir 4 kameras, kuras veido vienu attēlu. Tiek atsekots katrs atsevišķi spēlētājs uz laukuma un tieši šajā laikā vai in real time, kā mēs to saucam, un ir iespēja tiek trenerim spēles laikā redzēt un analizēt šo spēlētāju atrašanos uz laukuma vai viņa, teiksim, kustības pārvietošanos, vai tas ir tas, ko viņam prasīja treneris pirms spēles. Kurš var atcerēties, varbūt 10-15 gadus atpakaļ, katram būs mobilais telefons. Internets, viss, tas viss, es nespēju iedomāties, kas būs vēl pēc 10 gadiem, bet tad to jāiet līdzi. To jāiet līdzi un arī konkrēti izlasēm, kad saskaros arī klubiem, arī ārzemēs. Šīs dienās tas ir vienkārši nepieciešams. Nepieciešams, tas ir kā 2x2x4 jau. Grib vai negrib jāmācās līdzi. Līgā, piemēram, es pagājušajā gadā, man liekas, biju rupjākais spēlētājs, un tad statistikā es biju līderis, kur 2 minūšu noraidījumu. Šāda veida pieeja ļaus treneriem iegūt informāciju ne tikai par spēlētāju metienu skaitu, precizitāti un noskaitos kilometrus. Ātras izspēlētās kombinācijas tieši saistas video spēles laikā bieži vien ir vēl vērtīgāks. Atceros pēc sevis, ka man treneris teica, Andrī, tu nepareizi liec loku, vai es saku, ne, es lieku pareizi. Šajā gadījumā mēs varētu nediskutēt, vienkārši apsīties, vai tas tā bija, kā man treneris teica, vai bija kā es. Jo šis ir faktiski uz datiem un uz informāciju balstīts risinājums, tas nav vienkārši uz pieņēmumiem, man tā likās. Pret Ungāriju spēlēt, tu pēc tam pašam Raimondam Trifanovam viņu atstāt un teica, ka tu kod pirkstos, ka neuzlaid viņu ātrāk. Ja tev būtu bijusi tā programma, varbūt būtu ātrāk uzlaidis? Jā, tieši tā. Tieši tā. Pilnīgi tu tā kā desmitniekā trāpīji. Jo, redziet, spēles laikā arī trenerim bijušiem tās teiciens aiziet širms ciet. Tas ir normāli, ka, teiksim, tev pa vairākām lietām uzreiz ir jāuzņem atbildību un tad stresa situācija, un tas ir cilvēcīgi, ka tu visu nevar izsakot. To arī varēs salīdzināt arī ar to, kā ir aizsargs pret viņu darbojies. Jā, līdz ar to tas būs absolūti uzskatāmi un viegli pieņemt lēmumu. Tas nebūs tā, ko viņš darīja. Viņam nevajadzēs pašam atcerēties, viņam palīdzēs mūsdien tehnoloģijas 21. Gadsimta. Un pieņemt lēmumu. Lēmums būs viņa. Tas nebūs ne Veršakova, ne Trifonova lēmums. Šito punktu un neku šito punktu. 4 punkti. Šitas tev ir ielicis, jau es redzēju, nejautā. Jā. Tad pēc šiem punktiem nokalibrējām, un tev var redzēt smuku numurs arī. Piesim no čenām kamerām. 1, 2, 3, 4. Ā, respektīvi, ka viņu neņem trekingā, jā? Jā, nu, viņam ies līdz kameru. Ies līdz, un tad viņš automātiski mēģinās noteikt numuru šeit. Mums jau ir jāinvērtē, anyway. Mums jāinvērtē trekings. Pilns listings nebūs. Mēs arī varētu mācīties no treneriem, kā pareizi un kuras lietas atspoguļot, jo mums šis te atgriezeniskā saite no treneriem ir ļoti būtiski, jo katram trenerim ir sava pieredze. Un mums jāatrod pietiekami universāls līdzeklis vai risinājums, lai visi treneri gribētu ar to strādāt, jo viņam ir jābūt ērtam. Līdz ar šo iespēju arī treneriem būs jāmācās diriģēt komandu citādāk. Jau šobrīd reizums gadās pieļaut kļūdas. Piemēram, neprecīzi nomaiņu dēļ laukumā pēkšņi ir pārāk daudz spēlētāju. Protams, ir īstenā ļoti svarīgi, lai ir jebkurā darbā, jebkurā vietā ir svarīga tāda struktūra. Un ir treneri, viņi divi vai viņš viens ir jābūt komandai struktūra, kur, pa ko katrs ir atbildīgs. Un bija Ungārijā divi momenti, kad mēs bijām 8.
tas ir kaut kāds, es nezinu, tas ir retums handbolā un to pat tiesneši, es pat piefiksēju, ja godīgi vienā momentā, bet es centos neskaitīt un neizrādīt, lai to pārējie neredz, bet nu, es tā centos saskatīt un es atpratu, kad ātri atšupņījām, ir, kā saka, ātri ieraudzījām un nomainījāmies atpakaļ. Plānots ir, kad, protams, ka treneru korpusa to strādās un tā ir pirmā palīdzība treneru korpusiem uzreiz spēles laikā. Pēc spēles palīdz analīzi taisīt arī spēlētājiem, protams, arī spēlētāji būs ar to cieši saistīt, bet spēles laikā noteikti nē. Tas ir domāts sākumā priekš treneriem.